Gorongora, īstajā vārdā Jānis Holšteins Upmanis. Es pirmo reizi izdzirdēju viņa skatuves vārdus, domāju, nu, kāds čals no Balkāniem. Droši vien pārvācies dzīvi Latvijā, droši vien apprecējis latviešu meiteni. Izrādās, ka tik tālu par to meiteni bija taisnība. Latviešu dziesminieks jau 18 gadus mūzikā ir pazīstams ar savu daļradi. Viens no Imanta Ziedoņa fonda viegli dibinātājiem un aktīvs Latvijas apceļotājs. Vēl kāda lieta, par ko varbūt mazāk cilvēki dzirdējuši, viņš arī viens no Imanta Ziedoņa un Vilhelma Purvīša muzeja autoriem, tāda līdzautors. Un Latvijas lauki viņam jau nu, ir bijuši pa ceļam jau agrā bērnībā. Izrādās, ka arī savulaik ciemojies pie sava vectēva bijušā kolhoza Lāčplēša priekšsēdētāja. Nu, lūk, tā apmēram Gorongora ir iedzīvojies vai dzīvojies pa laukiem. Jā. Vai lūgts, jā. Jā, sveicināt visi pie ekrāniem, sveicināt zālē esošie ļoti jauks pieteikums, es gribētu teikt, ļoti patiesi un paturpinot drosmes tēmu. Jā, arī man savā ziņā būt šeit šādā kontekstā konferences viesim arī ir zināmā mērā kaut kāds tāds varbūt drosmīgs lēmums, jo zinot to, ka ir katrai konferencē kāds konkrēts temats, tad es būšu tas, kurš patiešām romantizēs šo drosmi līdz nebijušiem apmēriem. Un tas mans pieredzes stāsts vairāk ir balstīts, kā drosmīgi nomest priekšstatus par kaut kādām lietām, kuras ir izveidojušies laika gaitā. Man ir diezgan daudz interesantu piemēru, ar kuriem es labprāt padalīšos, un šie piemēri ir lielākoties par to, ko mēs, nu, es pats esmu tāds izteicis rīdzinieks, un ko tad es sagaidu no laukiem. Bet nu, es sākšu no sākuma, lai saprastu tos visus kontekstus. Attiecīgi, es patiešām ienācu muzikā, kā izteikts ārzemnieks, jo es pirmos 8 gadus muzicēju tikai angļu valodā, burtiski mēģināju atkratīties no Latvijas, jo gan fiziski, gan pārnestā nozīmē muzicēja angliski, braukāja pa visu plašo pasauli ar koncertiem un mēģināja tur nokļūt visādos veidos. Jo man šķita, ka Latvija ir ārkārtīgi maza valsts, te nekas nenotiek, par mūzikas biznesu mēs šeit vispār nevaram runāt. Un es sapratu, jā, ka ir jāmūk prom no tā mazā pīļa dīķa, ja tu vēlēsi īstenot lielas lietas. Nepaies ne 18 gadu, ka es sapratīšu, ka ir pilnīgi otrādāk. Tas lielās lietas jau notiek, un viņas notiek bieži vien tieši tāpēc, ka Latvija ir maza valsts, bet, kā es mēdzu teikt, Latvija ir liela valsts, bet pasaule ir maza. Un attiecīgi, iepazīstoties ar Imantu Ziedoni, es ātri vien sapratu, cik es aplam esmu domājis par Latviju, par visu to, kas šeit notiek, un es caur viņa dzeju, caur Imanta Ziedoņa fonda viegla dibināšanu, kas bija pirms šķiet 12 vai 13 gadiem, es kļuvu par tādu izteiktu Latvijas patriotu, bet ne tajā salkanajā izpratnē un nevis tajā tādā klasiskais patriotisms, ka tikai uz 18. novembri vai citiem svētkiem tu pieliec karodziņu sev pie mēteļu un tad lepni staigā, bet nē, tā ir tāda dziļa mīlestība pret Latviju un šajienas cilvēkiem, un tā sajūta ir ļoti laba. Tā kā jūs redzat manā rokā ģitāru, pēc labas klasiskas teātras scenogrāfijas, ja uz skatuves ir kāds rekvizīts, tam noteikti ir īstajā brīdī arī jāskan. Šī ir dziesma Labā sirds ar Imanta Ziedoņa vārdiem, un droši var teikt, ka dziesmas teksts ļoti labi atbilst arī man, jo es patiešām nu jau trešo vasaru esmu braukājis visu vasaru pa Latviju ekspedīcijās, par ko es pēc tam vēlāk pastāstīšu. Un tad uz rudens pusi atbraucot mājās, tu vari tā kā nomierināties un saprast, ko tu esi piedzīvojis un to savu balto sirsniņu nomazgāt un visas melnumiņas kārtīgi notīrīt. Šī ir dziesma Labā sirds. Vedīsim, draugs, sirdis šodien pirtī. Griezto sirdsapziņas lampas blāvi. Reiz tu manai sirdī rīkstēm cirti. Redzi, te nu viņa kaila stāv. Reiz ir
redzētas seņa vai zijušas. Negribās tās vairs nepieminēt. Reizi gadā sirdi ved zem dušas. Reizi gadā sirdi pirtī ved. Labā sirds tik reti bija mājās. Vienmēr līdz man ļaudīs klīdusi. Jā, bet sirds, kur tev tik melnas kājas, kur tu šogad esi bridusi. Got kā ribas gredzens, pirkstā spīgo. Tas ir jānovelk un jānosviež. Izģērbu savu sirdi nemierīgo. Nomet visu, kas tai plecu spiež. Labā sirds tik reti bija mājās. Vienmēr līdz man ļaudīs klīdusi. Jā, bet sirds, kur tev tik melnas kājas, kur tu šogad esi bridusi. Labā sirds tik reti bija mājās. Vienmēr līdz man ļaudīs klīdusi. Jā, bet sirds, kur tev tik melnas kājas, kur tu šogad esi bridusi. Paldies! Es jūtu jūs arī otru pusi ekrānam, arī es droši jūtieties brīvi un gluži tā kā koncertā. Kamēr spēlēju šo dziesmu, es, man ir tāds neliels špikerīts, lai es pats nesajuktu stāstā. Un nākamais stāsts ir it kā primāntu ziedot, bet patiesībā es tā dziedot nodomāju, ka nē, to katram no mums dzīvē ir savs Simons Ziedonis. Es pieļauju, ka vienam varbūt tas ir dzejnieks, otram kāds mākslinieks, trešiem skolotājs iespējams. Un jā, es arī Imantu un vēlāk arī Knutas Kojinieku, tāds savus ceļu biedrus, es sapratu, ka viņi ir bijuši mani skolotāji, kuri īstajā brīdī ir kāpuši izvēlēties pagriezienu. Ar to ļaušanu pat reizēm ir tā, ka viņi mazliet uzspiež to paņemt to pagriezienu, jo viņi vienkārši redz, kas ir jādara un kā būtu, kurā virzienā jāiet. Jo, piemēram, Knutas Kojinieks bija tas, kurš man aizliedza atteikties no mana skatuves vārdu Goran Gora, jo brīdī, kad mēs rakstījām ar viņu albumu kopā, es teicu, vai nebūtu godīgi, ka ir Knutas Kojinieks un Jānis Holšteins Upmanis. Un viņš teica, pasarg Dievs, tu esi cilvēkiem līdzis 10 gadus mācīties savu to nosaukumu, un tagad tu liksi viņiem pārmācīties. Un ar laiku es beigās sapratu, ka jā, ka īstumā tā ir zināmā mērā taisnība, jo kā es mēdzu teikt, Jānis ir privātajā dzīvē un Gorans ir uz skatuves un Gorans var darīt to, ko Jānis nelabprāt dara. Jo, piemēram, Jānis nedejo, bet Gorans dejo. Līdz ar to, jā, tās izvēles viņas reizēm pat ar tādu smalku lupiņu tikai pēc tam tu ieraugi. Un Imants kā reiz bija tas, kurš man ļāva ieraudzīt šo Latvijas lielumu, jo es sapratu to, ka tas, kas sākumā man šķita kā mīnus, attiecīgi šī mazā Latvija, īstenībā ir tas lielais plus, jo mēs šeit varam īstenot ļoti lielas lietas. Mēs pat ar draugiem spēlējoties mēģinājām izkalkulēt, piemēram, caur cik cilvēkiem es varētu dabūt vairs Vītis Frebergas telefona numuru. Beigās sanāca, ka caur vienu. un tā ir tāda spēle, ko mēs pamēģinājām un sapratām, ka īstenībā šeit viss ir aizsniedzams, šeit viss ir
ir tepat blakus. Un, ja tu nepazīsti kādu atslēgas personu, tad noteikti kāds, kuru tu pazīsti, zina ceļu līdz tam. Un tā es ieraudzīju Imanta vienkārši dzejnieka, bet viņš nebija parasts dzejnieks, ļoti spilgta personība, ko viņš ir devis veselai valstī un savai tautai, tīri tādā mentālā ziņā, un es sapratu, ka jā, es arī gribu tā. Es gribu iespaidot vidi sev apkārt, es gribu būt drosmīgs un darīt to, kas ir manos spēkos, lai padarītu šo Latviju par skaistāku vietu, kurā mēs visi dzīvojam. Un lūk, Imanta, protams, dažādos kontekstos Latvijas simtgadē mēs bijām vienu no dalībniekiem projektam 1836, kas nozīmē, ka mēs ar savām mazajām kājām apgājām apkārt visai Latvijas robežai. Protams, ne jau vienlaicis, bet tas bija vesela tāda gan bija gada notikums un process. Un aicinājumi izgaismot Latviju katrā tajā punktā, kur mēs nogājām maršrutu, mēs iestādījām stabu ar vēstījumu un mēs aicinājām cilvēkus doties pie tiem stabiem un kurināt ugunskurš, lai visu Latvijas kontūru izgaismotos. Un ceļā sastatie novadi cilvēki atbildīgie par kaut kādiem procesiem, par lielu prieku un īsmā pat nevis izbrīnu, bet tādi loģiski viņi bija pilnīgi atbalstoši, jo un tu saproti, ka tā Latvijas iemīlēšana ir diezgan lipīga lieta, un ja to dara daudz cilvēku un viņi to dara pārliecinoši, tas mēdz pielikt. Nākamais projekts mums bija ceļā ar baronu, kas bija savukārt Krišāņu baronu iedvesmots pārgājiens no Tartu līdz Dundagai, bet izmetot vēl tādu krietnu lociņu. Jo mēs gribējām atkārtot viņa gājienu no Tartu universitātes, kuras laikā viņš sarakstīja grāmatu mūsu tēvzemes aprakstīšana un daži iesniegumi pielikumā saņemt. Viņš šeit tāds bija tas īstais nosaukums, kurā viņš vienkārši stāstīja par to, ko viņš redz ejot šo te ceļu. Un aprakstīja attiecīgi vidzemniekus, kādi viņi ir, kādas ir sētas, kādi ir viņu ikdienas gaitas un uzskati, un mēs šo grāmatu pārizdevām, un par lielu pārsteigumu jāatzīst, ka šo ļoti daudzo gadu laikā faktiski nekas tā īpaši nav mainījies, jo latvieša dzīves ziņa un jo īpaši patālāk no Rīgas, viņi strādā vēl projām, un tie likumi darbojas ļoti līdzīgi, un tie likumi ir pilnīgi normāls cilvēcīgas vērtības, attiecīgi cieņa un darba spējas un darba vēlme un tikums un ētika. Jā, interesanti, ka arī veicot šo pārgājienu fiziski, mēs atdūrāmies tieši par to pašu, ko 1836 ceļa laikā, ka cilvēki ir atsaucīgi un tā iespējams ir tikai tāda iedoma, attiecīgi priekšstats, ka ko tad es tur iešu kādam kaut ko prasīt vai kaut vai ūdens malku vai ko. Nē, īsmā cilvēki ļoti atsaucīgi un ir jāiemācās ar viņiem runāt. Un turpinot apceļošanas tēmu, pirms pāris gadiem konstatējām, ka Imanta Ziedoņa darbam Kurzemīte ir 50 gadu jubileja un nolēmām atkārtot viņa šo gājienu pa Kurzemi. Un nolēmām uzvilkt Imanta brilles un mēģināt ieraudzīt Kurzemi tādu, kādu varētu būt gribējis redzēt Imants šodien. Ar kuriem cilvēkiem viņš būtu ticies, ar ko viņš būtu parunājies, ko viņš būtu īpaši uzsvēris, ar ko būtu pārsteigts ar kaut kādiem notikumiem vietām. Un mēs tik tālu iemīlējām šo nodarbi, ka mēs neaprobežojamies tikai ar Kurzemi, kas gala rezultātā bija izstāde par 10 dižiem kurzemniekiem šodien un žurnāla formātā intervijas ar viņiem un esejas par viņiem. Tas bija pirmais radiožurnāla izdevums, un mēs esam šo radiožurnālu jau 3 gadus turpinājuši, jo mēs iemīlējām ekspedīcijas, mēs iemīlējām došanos uz Latviju. Mūsu pirmais mērķis ir decentrēt šo radiožurnālu un šīs ekspedīcijas un braukt prom no centriem un meklēt īpašus cilvēkus, kuri varbūt nevienmēr ir tie, kuri stāv starmešu gaismā, nevienmēr ir tie, kurus tu vari pamanīt uzreiz, bet ar viņiem aprunāties, tu saproti, ka tie ir tie atslēgas cilvēki. Un tie ir gan lauksaimnieki, gan uzņēmēji un tie, kuri aktīvi rosās un darbojās. Un, kas ir interesants novērojums, viņi arī ir tas magnēts, pie kura pielīp apkārtējie.
Vēl kāda dziesma par līdzsvaru, kas mums visiem ir vajadzīgs šajā laikā. Un es domāju, jo īpaši lauksaimnieki labi zina, ko nozīmē lietus, un labi zina, ko nozīmē, kad lietus nav. Šī dziesma par līdzsvaru, par to, ka viss ir kārtībā līdz brīdim, kamēr viss ir līdzsvarā. Mēs tuvojamies kārtējam nekam, un tomēr uz ko vairāk ceram, ka tas, kas nāks mūs piepildīs, ka tas, kas notiks, izmainīs, ka balss no alas parādīs, kur piet. Tik un tā laika būs, tik cik tā nebūs. Tik un tā laika ir, tik cik tā nav. Viss ir kārtībā. Viss ir līdzsvarā. Viss ir kārtībā. Viss ir līdzsvarā. Es neticēju kursa izmaiņām un kompasiņu adatiņām. Tik maziņas tās bija, likās, ko gan tās var zināt, ja vien tās nerādītu iekšu. Tik un tā laika būs, tik cik tā nebūs. Tik un tā laika ir, tik cik tā nav. Viss ir kārtībā. Viss ir līdzsvarā. Viss ir kārtībā. Viss ir līdzsvarā. Tik un tā laika būs, tik cik tā nebūs. Tik un tā laika ir, tik cik tā nav. Lūk. Lūk, stāsts par līdzsvaru un turpinājumā stāsts par to, kā tad es nokļuvu tajos laukos. Jā, ļoti interesanti, es pēdējos iepriekšējos divus gadus tiku ierauts milzīgā kosmiskā virpulī, kas saucas Sējais, Zemkopības ministrijas pasniegta ikgadējā balva. Attiecīgi visādiem atspērīgākajiem, veicīgākajiem, ātrākajiem, veiksmīgākajiem Latvijas lauksaimniekiem un zemniekiem un uzņēmējiem. Un man bija tā iespēja ieraudzīt šos visus cilvēkus vaigā, ar viņiem aprunāties, saprast to, ka viņi ir nevis kaut kādi mistiski tēli, bet pilnīgi reāli cilvēki, pilnīgi tāpat kā jebkurš no mums, un tikai katrs dara to savu lietiņu, un viņam tā lietiņa sanāk, un veidojas ļoti skaista tāda puzle. Un liels mans prieks, ka man to bija iespēja izdarīt, jo ar laiku tu saproti, jā, ka tā drosme nāk tomēr no kaut kādiem lielākiem impulsiem, un es sapratu, kāpēc man tik ļoti patīk tie visi traktori, un kāpēc patīk tie lauki, un kāpēc patīk visa tā vide. Jā, jo kā jau Valdis pašā sākumā minēja, mans vectēvs bija kolhoza Lāčplēsis priekšēdētājs. Līdz ar to es arī zinu, kas ir vagas, un es zinu, cik tās garas mēdz būt. Un tāpat laikā man ir tāda spilgta atmiņa, kā mēs Lielvārdē, kur es pavadīju vasaras, kā mēs ar vectēvu dodamies pa laukiem, un es ieraudzīju to, un laikam arī iemācījos to mīlestību pret katru to stādu, kur tu pats esi iestādījis, un tu viņu apčubini un saproti, ka tas ir tava darba rezultāts.
Un tā es iepazinu sev ļoti mīļo tūlītējo gandrījumu, jo es esmu cilvēks, kurš ir diezgan ātrs un kuram vajag rezultātu redzēt uzreiz. Un līdz ar to, jā, tās visas lietas nāk tomēr no bērnības un arī vasaras, ko esmu pavadījis neretā un surākstē, tās arī, protams, kalpo pa tādu labu virzītāju spēku, lai katru reizi nonākot kaut kādās līdzīgās vietās. Nu, es, piemēram, nevaru normāli pabraukt pa Sēliju, jo es vienkārši jūtu, ka tā ir mana vide, un es tur pazīstu katru ceļu un pļavu, bet ne jau tā kā tiešā veidā, bet ļoti dziļi sirdī. Un tas, iespējams, arī varbūt būtu mans šīs mikro priekšnesuma, vai nesauksim to par lekciju, tāds noslēguma rezumējums, ka viss notiek tajā brīdī, kad tev ir atvērti tie visi nervu gali un sirds vaļā, un tu ļauj notikt lietām. Un jā, ir reizēm grūtumi, ir reizēm smagumi, bet caur tiem arī tas vieglums kļūst daudz tuvāks un mīļāks un gaidītāks. Un noslēgumā dziesma ar Knuta Skujinieka vārdiem tieši par šo tematu, par to, ka tā Ja tā sirds ir pamodināta, tad arī viss notiek. Un es domāju, ka mums arī viss notiks. Kas aiz mana loga dzīvo? Kas aiz mana loga mirs? Viena melna bezdelīga. Viena ļoti nogurusi sirds. Kas pa nakti namā mostas, manā šaurā ierīt ķirds. Līdzās nogurušai naktī, viena ļoti nogurusi sirds. Viena ļoti nogrusi sirds. Mosties, mana sirds. Mosties, mana sirds. Mosties, mana sirds. Mosties, mana sirds. Kas aiz mana loga dzīvo? Kas aiz mana loga mirds? Viena melna bezdelīga. Viena ļoti nogrusi sirds. Viena ļoti nogrusi sirds. Mosties mana sirds. Mosties mana sirds. Mosties mana sirds. Mosties mana sirds. Jānis Holsteins Upmanis, viņš arī Goran Gora, ar savu romantisko skatījumu uz laukiem. Un no drosmas viedokļa, tas, ko es domāju, mēs visi varam paņemt, ja tu to dari ar vaļā sirdi, tad tā ir tā drosme.